Re, viss ēters ir te! Seniori aizvien vakcinējas kūtri. Visaktīvākie ir Vidzemē, bet zemākie rādītāji, aptuveni 15% līdz 20%, ir vairākos Latgales pagastos. Iemesli ir dažādi, sākot ar bailēm par blaku slimību sāsināšanos līdz pat neinformētībai un nespējai aizbraukt līdz tuvākajai vakcinācijas vietai. Jau tagad vakcinācijas veicināšanā notiek uzlabojumi, taču vietējie iedzīvotāji uzskata, ka risinājums bija jārod krietni agrāk. Andzeļa ir viena no tom vītom Latvijā, kur vakcinējušies viņa 15% senioru. Iemesli tam ir daudzi dažādi, ar risinājumi pieimti porokvālu. Tā uzsver Andzeļu ciemā sastaptie iedzīvotāji. Pagasts atrodas netālu no Dagdas, robežojas ar Rēzetnes novadu, un tajā dzīvo aptuveni 470 iedzīvotāji, no kuriem trešdaļa ir seniori. Manuprāt, tas trusku nokavāts, jo tos informācijas ir tik daudz dažādas, ka cilvēki vienkoši beistās. Ināra ir vakcinējusies, un vairāk nekā 40 iedzīvotāju vakcīnu saņēma arī šajā nedēļas nogalē ciema centrā uz vietas. Savukārt uzrunātie pagasta pārvaldes darbinieki komentārus publiski sniegt atsakās, vien pa telefonu stāsta, ka seniorus attur bailes no vakcīnas blakus parādībām, uzskats, ka dzīvojot laukos slimība neskars, gan arī vēlme vakcinēties ar konkrētu ražotāju vakcīnu, tāpat arī vairāki citi būtiski iemesli. Atmienīļi v subotu skasīņu apšaknam autobusu nehodīt. Sestdienās un svētdienās atcēla reisus, tad autobusa vispār šeit nav. Piesludinājuma dēļ bija paziņojums un pagasts ziņoja, bet draudzenei nav telefona. Tā arī nesaņēma ziņu, ka šeit vakcinēs. Vakcinēties vajag, jo slimo cilvēki, un ja nevakcinēsimies, tad slimo būs vēl vairāk. Vakcinējāties pret Covid? Nē, nebūdu dzielēt. Nē, un nemaz netaisos. Man ir 92 gadi un man ir slimas plaušas. Meita vakcinējās un pēc tam ļoti slikti jutās. Pie mums šeit visi baidās, visi mājās sēž. Lai arī sabiedrībā ir uzskats, ka pierobežā iedzīvotāju izvēle ietekmē arī Kremlim pietuvināti mediji, tā gluži nav. Lielākas raizes rada informācijas trūkums svešvalodās. Tas ārkārtas likums nestrodē. Ja ne tikai vajadzēja krīvu valūdā, visos iespējamos ir poļi, ukraiņu, čutni tagad irākiešu, kas būtu varbūt aktuāli arī. Vēl iedzīvotāji uzsver, ka ziņās labprāt ielūkotos līdz cilvēku piemērā vai Latgalē populāru cilvēku pieredzes stāstos. Šādu ideju mēs, gan citi vietējie žurnālisti, piedāvājām jau pirms gada vienā no vakcinācijas centra darba grupām, tomēr atbalsts netika gūts. Šī gada ietvaros budžetā tādas pozīcijas nav, bet kā mēs zinām, vakcinācijas process, viņš būs ilgstošs. Mēs zinām, ka ir sākušies šie te balsta vakcinācijas process. Šodien, piemēram, atvērās arī jauna iedzīvotāja grupa, kurā ir nepieciešams šis atbalsts 50+ ar hroniskām slimībām. Līdz ar to perspektīvā tā sadarbība noteikti būs ar ļoti daudziem mēdījiem. Pie mums arī iedzīvotājiem ir tai pieejams, ko mēr. Naikņu apšgaļš, kā es saku, neposakrašties cilvēks. Ot, tur tāda situācija izdūtu brītī sagoži. Tikai 15% vakcinētu senioru ir arī Rundēnu pagastā Ludzas novadā, kā arī Sokolku pagastā Rēzeknes pusē, bet visvairāk 80% vakcinēti Palsmanē Smiltenes novadā. Nacionālais veselības dienests atgādina, ka senioriem vakcinācija notiek bez rindas. Ausma Sprukta ar Visgailums, Latgales reģionālā televīzija.